Tev nevajag nopūderēt tāds bišķies viedzes. Būs labi tāpat. Labi, sākam. Jā, sākam. Sagaidiet galviņu. Vēlot daudz, daudz laimītes, Dailes teātris gatavo īpašu vecgada koncertu skatītājiem, ar smaidu apspēlējot populāro Latvijas televīzijas apsveikumu raidījumu Daudz laimes, kas ēterā bija vairāk nekā 20 gadus. Raidījuma vadītāja lomas uzticētas aktieriem Vitai Bārpiņai un Laurim Subatniekam, kuri zina laba televīzijas raidījuma vadītāja recepti, lai pie ekrāniem noturētu simtus un pat tūkstošus. Jābūt ir skanīgam un ar dikciju. Un atraktīvam. Jā. Viss, vairāk neko nevajag. Tā ir tāda parafrāze par ļoti kadreiz populāro raidījumu Daudz laimes. Mums ir daudz, daudz laimītes. Tas ir tā mīļāk, mazliet vairāk nekā bija Latvijas televīzijā. Bet es domāju, ka tas ir ļoti labvēlīgi ar smaidu. Daudz, daudz laimītes apsveikuma koncerta režiju un scenāriju izveida ar humoru piesitienu uzņēmies Intars Rešetins, izveidojot divdaļīgu programmu, kurā ar dziesmām un dejām uzstāsies pazīstami un tautā iemīļot estrādes mākslinieki, Dailes teātra aktieru atveidojumā. Jūs noteikti vislabāk zināt, kādam ir jābūt tādam lipīgam televīzijas raidījumam, lai viņu gadu desmitiem skatītu? Tautā iemīļotam, personiskam, gaidītam, viegli romantiskam, sirsnīgam. Bet Dailes teātri mēs šeit pār visam cenšamies daudzīties. Kā sauc jūsu grupu? Aldi, kā mēs saucamies? Kantors 04. Kantors 04. Vai, man tik novadniek, Kantors 04, jā. Sveicins Valmērā. Jā, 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 jā. Priecīgs Ziemassvētkus, jā. Kā jau īstiem apsveikuma koncertiem pieklājas, uz katru izrādi iespējams pieteikt un iegādāties arī trīs īstus apsveikumus ar īpašām dziesmām un skaitām pantiņiem jubilāriem, kas tiks iekļauti programmā. Koncertu uzvedumu pirmizrāde Dailes teātri jau rītvakar. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.